Bet dzenēties pēc vislielākām dāvanām, es jums rādīšu vēl pārāk ceļus. Starp citu, ir lielāks dāvans, ir mazāks dāvans. Vismaz Pāvils tā runā. Bet kam tā viņš to rakstīja? Pustuļu kopai Korintā es rakstu dzenēties pēc... Nē, viņš raksta to draudzēji. Saprot? Cilvēki mīļā, tur ir tik vienkārši viss uzrakstīts. Un vēl viņš saka tiem pašiem korintiešiem, dzenieties pēc mīlestības, tiecieties pēc garīgām dāvanām, sevišķi, lai jūs varētu pravietot. Viņš izceļ pravietisko dāvanu, ne? Un savā laikā Dereks Princes, kad es klausījos, kā viņš māca par to, viņš vispār man nošokēja, un es dodu cilvēkiem šo šoku sitienu tālāk. Viņš teica, 1. Korintiešiem 14.1, ja? Dzenieties pēc mīlestības un tiecieties pēc gara dāvanām. Viņš to sajūdz kopā. Viņš teica, tad, kad tava sirds redz situāciju, viņa kliedz uz Dievu, viņa raud, viņa lūdz, viņa saka, Dievs, man nav. Šeit ir vajadzīgi pārdabiski iejuši. Ja sirds ir bez mīlestības un viņai ir vienalga, cīnies, brāl, vai ne? Vai arī, lai tas gars tev tur moka, vai ne? Vai izdzen viņu pats, vai aizēj pie pirmo apustuļu kauliem, varbūt pametīs tev gars, ja? Nē, tā ir daļa no staigāšanas mīlestībai, ļoti cieši saistīta ar gara dāvanām. Kāpēc? Žēlastība. Kā saka Dieva tēva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un svētā gara sadraudzība. Ja? Tas viss ir kopā. Ja? Mēs nevaram izārdīt puzli pa dāvanām, un Dievs vispār visu dara mīlestībā. Pat viņš rājās mīlestībā, viņš brīdina mīlestībā. Kur nu vēl, kad viņš palīdz ar savām spēka, gudrības un atziņas un atklāsums instrumentiem dodot. Kas tas ir? Mīlestība. Un tagad tu man mīlestībā pasniedz savu jauno grāmatu. Mēs viņai vēl pieskarsimies, Rītīgi kapitāla grāmata, ja? Tā ir dāvana. Un es varētu pateikt, nē, Artur, piedod, grāmatas bija glika laikā pieņemts dāvināt, un tagad mēs visi tur kaut ko datorā lasam, ja? Un es tev viņu atstumi apakaļ. Es nedomāju, ka tu priecīgs justos. Atstumjot šo, es atstumu patiesībā tevi. Un es gribētu likt cilvēkiem vispār bīties, kā viņi vispār spriež par gara dāvanām, ka nav tā, ka pasta sūtījums paliek pie durvīm un izrādās, ka tu to pastnieku esi atraidījis projām. Ja? Un kad tad viņš pie Laodiķejas draudzes durvīm atceries, kā stāv, ja es stāvu. Ja? Viņš pie savējiem stāv un klaudz, hei, laidiet man atpakaļ iekšā. Ja? Var nonākt līdz tādam stāvoklim, un šeit ir tā dievbijība vajadzīga vispār.